Sveiki! Šodien vēlos runāt par Latvijas dalību Ottavas konvencijā, kas aizliedz nevadāmās kājnieku mīnas. Pirms gada Saeimā rosināja plašāku diskusiju, un arī sabiedrībā un mēdījos tika plaši apspriests, vai šodienas drošības apstākļos Latvijai nebūtu jāapsver izstāšanās no Ottavas konvencijas, lai tā nepieciešamības gadījumā varētu savā arsenālā iegūt un pielietot kājnieku mīnas. Toreiz tika apgalvots, ka mēs esot vienīgie, kas apsver izstāšanos un ka tā apdraudot attiecības ar sabiedrotajiem, jo īpaši ar Kanādu. No Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un no aizsardzības ministrijas dzirdējām viennozīmīgi un atklāti sakot ne īsti pārliecinošu, noraidošu viedokli. Mums ir kā nekādā gadījumā nevajagot atkāpties no konvencijas, jo tas lūk varot bojāt attiecības ar sabiedrotajiem, bet mīnu lietošana vispār nesot vajadzīga, jo ir citas alternatīvas. Bet tie, kas iepazinās ar šo atzinumu, redzēja, ka tajā netika analizēta, kā praktiski mainītos mūsu aizsardzības spējas, jo mums būtu iespēja izmantot vai vismaz glabāt noliktavās arī klasiskās pašdetonējošās kājnieku mīnas. Tika piesaukti visādi diplomātiskie riski un attiecības sarežģīšanās ar Kanādu, bet es vēlētos uzsvērt, ka runa ir par valsts drošību un maksimāli iespējamu aizsardzību pret potenciāli agresoru, tad mums pašiem jāizvērtē, kādi ieroču veidi reāli palīdz un cik efektīvi ir alternatīvie risinājumi. Pretēji tam, ko uzzināja no personīgiem kontaktiem ar Lietuvas un Igaunijas likumdevējiem, publiski no Latvijas aizsardzības ministrijas puses īpaši tika uzsvērts, ka kaimiņi Igaunijā un Lietuvā vispār nedomājot par izstāšanos no Ottavas konvencijas un arī Somiju uz to nekādā gadījumā neiešot. Patiesībā jau tad bija skaidrs, ka Igaunija, Lietuva un Somija šo jautājumu izvērtē. Ja līdz šim bija piesardzīga komunikācija par galīgo risinājumu, tātad izstāšanos no konvencijas, tad šobrīd publiski tiek pausts nevis jautājums, vai vajadzētu, bet kad tas ir jādara Baltijas valstīm kopā. Ja mums pašiem šo mīnu lietojums ir aizliegts, mēs būtībā atsakamies no efektīva aizsardzības instrumenta. Kājnieku mīnu klātbūtne, zinot, ka tās var tikt izmantotas jebkurā brīdī, kalpo par spēcīgu atturošu faktoru iespējamam agresoram. Ja pretinieks apzinās, ka teritorijā ir papildu aizsardzības elementi kā kājnieku mīnas, tas būtiski maina potenciālā agresora plānus, iespējas un nodomus. Kara laikā nevajadzētu noliegt iespēju izmantot mīnas, kas kavē un bremzē iebrucēju. Jo NATO 5. panta situācijā runa ir par valsts turpinātu eksistenci, burtiski par mūsu izdzīvošanu. Kājnieku mīnas pareizi integrētas aizsardzības plānos ir lēts, efektīvs veids, kā bremzēt ienaidnieku uzbrukumu un piespiest viņu apiet stipri nocietinātas teritorijas. Tieši tāpēc NATO valstis, tostarp ASV, Ukrainai, Izrēlai un Dienvidkorejai piegādā kājnieku mīnas. Valstīm, kuras saskaras ar eksistenciālu apdraudējumu. Turklāt nav taču runa par mīnu izkaisīšanu miera apstākļos. Tas vienkārši dotu papildus taktisko izvēli agresijas gadījumā. Daži saka, ka sabiedrotie mūs nesapratīs. Tomēr Somijai neviens neiebilst, un Kanāda, kas vada NATO kaujas grupu Latvijā, labi zina, cik būtiski Baltijas valstīm ir nodrošināt papildu aizsardzības spējas. Arī Kanādas interesēs ir, ka viņu bruņotie spēki, kas atrodas Latvijā, ir maksimālā drošībā. Es esmu pārliecināts, ka mūsdienu realitātē ikviena NATO dalībvalsts saprot, ka Krievijas agresijas apturēšanai jābūt pirmajai prioritātei. Ja reāla politika mainās, mēs nedrīkstam palikt pie novecojušiem priekšstatiem, ka 90. gados pieņemtajai konvencijai ir nemainīga aktualitāte un vērtība. Manuprāt, Latvijai ir jāturpina dialogs ar reģionu valstīm par kopīgu izstāšanos no konvencijas. Savukārt tiem, kam patīk kratīt ar pirkstu un nu jau ierakstīt biedēt tiešām cilvēks ar sabiedroto, vai tā būtu Eiropas Savienība vai NATO novēršanos, es ieteiktu tomēr pārdomāt, kādu kaitējumu šāds maziskums nodara mūsu pašu sabiedrības pašapziņai. Nemaz nerunājot par to, ka šādi tiek pausts, cik zemu mēs vērtējam mūsu sabiedroto uzticamību un savu alianšu noturību. Aicinu jūs sekot līdz notikumiem un prasīt šī jautājuma uzturēšanu politiskajā dienas kārtībā. Uz tikšanos!